Debes Tēvs, mūsu dzīves ir Tavā priekšā. Viss, kas tajās ir no Tavām rokām saņemts. Tu zini visas mūsu sirdsprātu tieksmes. Tu dzirdi tās domas, ar ko vakarā guļamies. Tu pazīsti tās, ar ko no rīta ceļamies. Tu dzirdi mūsu uztraukumu sirdspūkstus, izbaiļu nopūtas un izmisumu klusēšanu. Mēs lūdzam Tevi, ieskaties mūsu sirdīs un izmeklē tās, vai bažām, kas mūs nomāc, ir kāda jēga, vai pašu bailes nav īstais mūsu uztraukuma cēlonis, ja izmisumam nav pamata, ja tās ir tikai mūsu pašu iedomas, kas skrien līdzi nelabā kārdinājumiem, tad palīdzi mums no tām atbrīvoties. Virzi mūsu prātus uz to, kas augšā, ne uz zemes lietām. Teiksim to Kungu mūsu dvēselēs, un lai viss, kas mēs esam, piesauc viņa svēto vārdu. Atcerēsimies, ko viņš mums labi darījis. Viņš jau ir dziedējis mūsu vainas, viņš izglābs mūsu dzīvības no pazudināšanas. Žēlīgs ir tas Kungs, pacietīgs un bagāts žēlastībā. Viņš nedara mums pēc mūsu grēkiem un neatmaksā mums pēc mūsu noziegumiem, jo cik augstu ir debesis pār zemi, tik liela ir viņa žēlastība pret tiem, kas pēc viņa likumiem dzīvo. Cik tālu ir rīti no vakariem, tik tālu viņš atliek mūsu pārkāpumus nost no mums. Kā tēvs apžēlojas par bērniem, tā tas Kungs apžēlojas par tiem, kas viņu meklē. Debes Tēvs, mēs nelūdzam tikai par sevi vien, kad esam sāpēs noguruši. Esam nobažījušies arī par tiem, ko mīlam, un negribam kļūt par slogu uz viņu pleciem. Debes Tēvs, Tu esi tas, kurš ir nolicis mūs līdzās. Tu palīdzi mums panest citam citu, lai Tev žēlastība paliek mūžīgi mūžam dzīve tajos, kas Tevi mīl, un Tavu palīdzību ar tiem, kas neaizmirst Tavus solījumus. Māci mums piedot tiem, kas mūsuprāt nav darījuši visu, ko būtu varējuši darīt mūsu labā. Lai Tava mīlestība piepilda mūs, ļaujot piedot un piedošanu saņemt. Palīdzot uzturēt sapratni un dvēseļu tuvumu. Palīdz mums meklēt atbalstu pie tiem, kas var sniegt padomu, un tuvoties tiem ar atvērtām sirdīm. Ar savu dievišķo klātbūtni atbrīvo mūs no bailēm un bažām, palīdz uzticēties, ka Tu mūs ved uz mieru. Ienāc mūsu sirdīs, lai tās var gūt dziedināšanu Tavā vārdā. Āmen.